Čau, te Kintija! Šodien šajā videoklipā jūs redzēsiet manus augusta favorītus. Lūk, šis skaistais un pievilcīgais džemperītis. Ļoti ērts, skaists, man ļoti patīk pašam. Jā, Tāpēc arī es esmu random šajā video. Mēs taisīsim swap. Swap taisīsim. Es šo nopirku nesen, vienā tādā foršā konteinerī bija, un šo es dodu tev. Paldies tev, Andri. Šis vidiks ir, es pat nezinu, kā šito var nosaukt. Padoms jums jāprasa. Jā. Jo mums svētdienā mēs lidojām kosmosā, jā, jūs dzirdējāt pareizi, mēs bijām kosmosā. Andromedas galaktikā. Jā, mēs bijām Andromedas galaktikā un lidojām un aizlidojām tik tālu, ka mums saziedoja donation goal. Un Jā. pat vairāk. Krietni vairāk. Krietni vairāk. Jā. 3,5 reizes vairāk. Jā. Nu, ko mērķis bija 200 eiro dāvana skatītājiem, bet mēs izlēmām 300. Jā, lai ir 300 eiriki. Jo jūs esat to pelnījuši. Jā. Nu, ko, un mēs tur tajā tiešraidē jau sākām spriedelēt nedaudz. Ko tad taisīt kā dāvanu, ko jums dot? Un mēs tā arī nevarējām izlemt, un tāpēc mēs izlēmām nonākt pie šī vidika. Jā. Tā tad ir, protams, apskatītas dažādas lietas, ko varētu dot. Piemēram, bija runa par datoru. Portatīvo datoru, bet es vakar apskatījos viens ALV, un ziniet ko? Normāls dators, uz kura var arī kaut cik geimot, maksā vairāk par 600 eiro. Jā. Un tas ir pat tāds minimālais reāli, kur League of Legends uz kādiem 30 settingiem, 30 FPS varētu spēlēt uz mīriem, maksā 400 eiro. Un tad es saprotu, kāda jēga pirkt tādu datoru. Kāpēc jādod citam šis smagums reāli? Kāpēc burti tas ir burtiski? Lāsts jāliek. Jā, lāsts, jā. Jo viņš dabū jaunu datoru, viņš domā, es varēšu tagad geimot CSGO. Divas nedēļas paies, viņš teiks sūds. Jā, 30 frames per second CSGO uz low settingiem. Tas nav nekāds gamings, un tāpēc portatīvais dators reāli uzreiz atkrīt. Jā, tad redzēju, ka tur ir iPhone 5S vai S5, es nezinu kā viņas, 5S laikam. Jā. Bija ap 300 eiro, tā ir tā kā laba ideja. Jā. Bet, ne tikai iPhone, man kādam nepatīk iPhone, tur Samsung arī labi, tas A5 laikam, tas jaunais. Tas arī labi budžetā ietilpst. Mobiļņiki ir laba opcija, jā. Ko, vairāk mēs nezinām, ko jūs gribētu. Tāpēc šis ir kā lūgums. Ko jūs pirmkārt uzrakstiet komentārā? Ko jūs gribētu kā dāvanu līdz 300 eiro vērtībā, jā? Kas jums līdz 300 eiro? Ko jūs gribētu? Un zini, kas būtu izcili? Nevis, ka jūs sarakstāt 50 opcijas, bet ja jūs izejat cauri komentāriem, jā, pēc tam... Jā, un tas, kas jums patīk, nolaikojiet to, un pēc tā mēs... Jo mazāk būs komentāru, jo vieglāk būs caurskatīt un izlemt. Jā, bet tā ir viena opcija, ka jūs uzrakstiet komentārā 300 eiro budžetu robežās. Ko jūs gribētu? Jā. Un tad balsojiet par to, ja jums patīk tas variants, kas tur kāds nokomentē. Bet ir cita opcija. Daudzi cilvēki ieteica, tādas kā, piemēram, ja 300 eiro budžets, tātad 6 uzvarētāji kopā būs. Katram uzvarētājiem 50 eiro budžets. Jā. Tāda ir tā opcija arī. Jā, laba opcija. Tā ir laba opcija. Piemēram, viņš uzvar, pēc tam uzraksta mums e-pastu, un viņš atsūta mums nedēļas laikā, linku, ko viņš grib par tiem 50 eiro. Viņš atsūta visu, mēs pasūtam un visu. Jā, un viņš dabū to, ko viņš grib. Jā, un viņš dabū reāli to, ko viņš grib. Jā, mīnus ir tas, ka, 50 eiro budžets... Bet pluss ir, ka ir 6 uzvarētāji, lielāka iespēja uzvarēt cilvēkiem. Vairākiem. Jā.
Jā, tā kā tā ir arī opcija, tāpēc, ja jūs esat par to opciju, tad pasakiet arī par to. Lūk. Jā. Nu, Tas ir ļoti vitāli, ka jūs... Pirms šis ir jādara tiem, kas grib. jā, tiem, kas grib, vinnēt. tiem, kuri neko negrib, lūdzu, vispār nekomentējiet. Jā. Un vēl šo giveaway mēs taisīsim tiešraidē visticamāk. Tiešraidē. Tāpēc, ka šos ziedojumus mums dod tiešraidēs, un tāpēc es uzskatu, ir jāuzvar cilvēkiem, kuri atbalsta mūsu tiešraides un nāk mūsu tiešraidēs. Jā. Nevis kaut kāds random čuvaks, lai laimē. Nu, tāpēc... Kas sēž Facebookā, nemaz neskatās kanālu, bet redz, ka iet... Jā, loterijas izloze, Viģiks, un tad Viņš ieiet var un ieiet, ieraksta komentāru, jā. Tāpēc es uzskatu, ka labāk Lai viņš velta laiku, atnākt un sēdēt un skaties tieši. Jā, tāpēc, ka, teorētiski tad ir lielāka iespēja uzvarēt jums, jo tiešraides neskatās 1000 cilvēku. Tāpēc tas ir pat labāk jums, jā, tiem, kuri skatās, protams, šīs tiešraides. Tiem, kuri neskatās, būs jums motivators skatīties. Jā, un varbūt tiksim līdz 1000 skatītājiem tiešraidē. Varbūt būs tad būs ideāli. Jā, tāpēc rakstiet komentāros. Tā tad ir, kā jau minēju, pirmais uzrakstiet, par kādu opciju jūs esat. Vienu superbalvu 300 eiro vērtībā, vai 6 tādas mini balviņas 50 eiro vērtībā. Un, ja tā superbalva, tad pierakstiet, ko jūs gribētu pie šīs superbalvas redzēt. Jā. Vai telefons, moš kāds grib klaviatūru, Mums kāds grib reāli Jordan tupeles pa 290 eiro. Nevar aizliegt to. Nevar to aizliegt. Un tad atcerieties, jūs apskaities sākumā komentārus un tad laikojiet, ja jūs redzat to, kas jums patīk. Jā. Ja neredzat, tad, protams, rakstiet komentāru. Jā. Ko tas arī viss šajā Viģikā? Jā. Es nezinu, šeit nekas... bija gan smieklīgs intro bija. Ja jums tas patika, nospiediet laiku. Jā. Gaidīsim jūsu komentārus, spriedelēsim, apdomāsim un tā tālāk. Bet ir vēl viena opcija, kas mums jāpasaka, ka ir nelielas problēmas saistībā ar tiem donationiem. Lūk, un jā, tāpēc... Jā. Bet, tas viss nākotnē. Jā, tas viss būs nākotnē, kad mēs precizēsim visu šo informāciju. Jo tas jums būs jāzina. Jā, jo tas ir ļoti svarīgi. Jo mēs esam Latvijā pirmie, kas tādas summas reāli dabū. Jā, un tāpēc mums ir sākumā jānoskaidro viss un tā tālāk. Bet turpinu, šī bija reklāma tikai. Sveiki šeit, Boris ir atpakaļ pie jums. Un mēs esam šeit, lai jums mācītu, kā trenēties. Tātad, Kintija, skaties. Tātad tu sākumā ņem un dari šādu. Dod man. Turi! Ai! Labs caurums. Es vairs ar jums nerunāšu. Jūs gribējāt mani nosist, lai man neeksistē vairs YouTube kanāls. Tas bija jūsu plāns mani nosist un nozagt manu kanālu. Nebūs tā čali. Cik gan man būs jāsēž? Kroplis. Ko tad spiediet laiku, jā. Rakstiet komentāros, tas ir viss. Cerams, ka šo green screen varēs noņemt. Ja viņš tāds paliek, tad jūs saprotiet, ka mēs vienkārši nevarējām izņemt ārā, jo apgaismojums ir traģisks. Un jā, neko nevar izdarīt. Jā. Tāpēc šāds fons ir zaļš, pliks, sūdains un kakains un krāsains. Kļūtains. Jā. Un... Bet kas ir pats galvenais? Kas ir galvenais? Abonējiet Funface TV un atcerieties katru ceturtdienu. Ir Gameface jaunā epizode. Tas ir svarīgi, bet tas nav galvenais. Nav? Nav galvenais ir tas, ka mums ir šī iespēja vispār dot kaut ko. Jā. Jā! Tas ir galvenais! Tas ir galvenais reāli! Jo bez jums, bez tiem, kuri ziedo, tiem, kuri atbalsta, šis vispār nebūtu. Gan jau būtu dāvana mēs no saviem līdzekļiem. Bet tas fakts, ka jau
tik ātrā laikā, tas ir nereāli. Tas ir nereāli. Maksončiks Reizekne 1, 2, 3. Tas ir unreāli. Unreāli. Jā, fakt, cik tur jau iet? What the fuck, 11 minūtes? Bija plānots reāli 3 minūtes. Fiks info! Kas tas ir? Labi, ja jau šis vidīgs ir tik garš, tad viņš ir jānovilcina vēl. Viņu jāpastāsta visa informācija, kas... Jautā, kad būs Evil Within un Battlefield. Labi, jā. Šonedēļ mēs saņemsimies un nofilmēsim reāli. Un nogalē obligāti būs. Jā. Obligāti. Vēl viens info. MSA ir atsūtījuši datoru stacionāro datoru. Līdz ar to taisīsim review. Un šis ir reāli hype. Šis tiešām ir vislabākais, ko viņi līdz šim sūtījuši. Jā. Kas un vēl? GTX 1080 videokarte. Likās, ka kāds zvana. Vēl nav atnākusi, bet viņa visticamāk būs pēc 2 nedēļām. Nedēļas 2. Tad viņa būs. Kas vēl? Plānojam Kasparam būvēt datoru. Aha. Ņemot vērā, ka jūs mums nosponsorējāt videokarti, tad manu veco videokarti mēs izmantosim viņa bildā, ko mēs arī paši komplektēsim. Un filmēsim, un tā kā tā būs pieredze jums, tiem, kuri nemāk būvēt kompjus, jo mēs arī nemākam, tāpēc kopā mācīsimies. Un tiem, kuri zina, kā būvēt, tiem būs interesanti paņirkt, kā tie 2 nūbi reāli kaut ko cenšas izdarīt. Jā. Tā, kas vēl? Svarīgs info. Jā, 40,000 abonenti izaicinājums būs. Pagad, šis iznāk pirmdien, tātad rīt mēs viņu vakar šito vidī, ko mēs vakar uzfilmējam. Bet šodien mēs jau nofilmējam pankūku un majonēzes challenge. Tad šis tiek publicēts 3, tātad mēs... Vai nu mēs jau nofilmējam, vai nu mēs tagad filmēsim, jā. Vot. Lūk. Kas vēl? Nu, un pats galvenais, mēs esam Latvijas labākais YouTube kanāls. Ja? Jā. Man liekas, ka nē. Nu, lai parāda man kādu kanālu, kur vēl ir tik daudz, ko skatīties Latvijā. Gan jau ir. Jā, tikai mēs nezinām. Nezinām, jā. Nu tad var redzēt, cik tur ir, jā. Jā? Jā. Da nē, tas bija prikols. Milzīgs paldies jums visiem, kas atbalsta Funface TV. Paldies jums, respect my brothers. Tie, kas nezina, karoče, man drīz būs tetovējums. Man vārda diena būs 27. novembrī, gatavojiet dāvanas. Un 11. decembrī būs dzimšanas diena. Tā ka dāviniet man dāvanas. Es reāli tetovēšu Funface TV uz dibena. Meitenes. Jā, what the fuck? 15, fuck, nu. Nav nemaz tik garš šis vidīgs, ņemot vērā. Kaut kas vēl jāplays, šis pa strīmu paliek. Jā, bet, jā, tā ir. Mēs par šīm lietām strīmos runājam, bet ne visi skatās strīmus, tāpēc ir jāpasaka šis, ko mēs strīmos sakām. Tā, kas to? Vidīgi turpināsies. Būs vēl vairāk plāni, mums vēl vairāk ir. Jā, kas tikko notika, filmējam. Un cerams, šogad jau iznāks pirmās sērijas 4. sezonai. Jā. Jau 7 epizodes mēs nofilmējām, kas tikko notika. Vēl tikpat safilmēsim un tad laidīsim ārā sezonu. Jā, tas reāli ņirdzīgi, kvalitatīvi un smuki būs. Es nezinu, Laikam viss. Pagaidām. Spiediet abonēt pogu, jautājiet visiem, lai mūs abonē. Palūdziet, lai mūs abonē. Mums ir tikai 60,000 līdz 100,000. Padomā. Silver play button. Davai, tad mēs to varam. Ja šogad 10 mēnešu laikā burtiski tikām līdz
10,000, 20,000, tad nākošajā gadā jau būs 8 mēnešu laikā. Tad teorētiski nākamgad jādabū ir 70,000. Un tad pēc tā gada jādabū jau 110,000. Jā. Varbūt tas nav reāli, bet varbūt tas ir reāli. To tikai jūs varat izdarīt. Tāpēc Tikai jūs, jā, tāpēc. cerams, ka jūs mūs atbalstīsiet. Netaisiet 30 fake kontus, lūdzu, tikai, bet, nu, Variet taisīt. Variet arī. Playbutton tāpat būs. Jā, nu labi, tas laikam ir viss šoreiz. Jā. Varbūt kaut ko aizmirsām, bet, nu, varbūt neaizmirsām. Bet ja aizmirsām. Jā, un Gameface Tad iet uz aizmirsām. beigām, sezona iet uz beigām. Jā, decembrā vidū tā beigsies. Viņa beigsies, tā ka izmantojiet izdevību, kamēr viņa ir un skatieties. Jā. Kas vēl? Nekas? Viss? Nekas. Jābeidz videoklips. Spiediet laiku, atcerieties galvenais šī vidīkā mērķis, rakstiet komentāros par giveaway. Kā jau es minēju, ja jūs atbalstiet Big Prize 300 eiro vērtībā, rakstiet, ko jūs tur gribētu, lai mēs pērkam. Un ja neatbalstiet un atbalstiet 6 uzvarētāju 50 eiro budžetu vērtu konkursu, tad arī to ierakstiet. Un jebkurā gadījumā, ja jums ir citas opcijas, giveaway, droši iesakiet. Jebkurā gadījumā, meitenes, atcerieties. Jūsu puiši jūs krāpj. Hashtag motivational quotes tas bija.